vardarbības gadījumu ģimenē ir tādi ar smagākām sakām, teiksim, un ne gluži redzamām, bet tādām neredzamām, ilgstošām, paliekošām sakām. Līdz ar to arī tai mūsu uzmanībai tam ir jāpievērš daudz lielāk, jo, ja iesit pa zilumu, mēs redzam, mēs saprotam, nu, dažādu vardarbības formas, kas nav tik redzams, ir ar ilgstošām sakām un nav tik redzams. Līdz ar to arī šajiem gadījumiem tā uzmanība ir jāpievērš daudz lielāka, pastiprinātāka. Man ir bijis tā iespēja paskatīties, kāda ir šie metodas rīki, kas ir tiesību sargājušo iestāžu rīcībā, ne tikai policijā, bet arī citām institūcijām. Tad, nu, Baltijas mērogā, tad jāsaka, mans viedoklis ir tāds, ka, nu, jau Latvijā ir viss sakārtotākā šī sistēma, jo mums jau ir ieviests, ir bijuši virkne secīgas izmaiņas likumdošanā pēdējo vairāku gadu garumā. Nu, sākot ar 14. gadu tika pieņemts vēsturiskais šis te regulējums, kad mums nav jāgaida, kad sekas jau smagās, ja kāds būs jau guvis miesas bojājums, kad ir iespēja piemērot pagaidu aizsardzību no vardarbības jau tūlīt un tagad, un pēc tam visu tālāk risināt juridiskā ceļā. Tad sākot jau no tā, ka vispār vardarbīga uzvedība mums ir paredzēta administratīva atbildība. Tad mēs jau varam sodīt cilvēku par to, jebkuru cilvēku neatkarīgi, nu, tā vai ir savstarpējās attiecībās vai nav, jau par to, ka viņš ir vardarbīgi izturējies, tātad draudējis, nu, pietiek ar draudēšanu. Jā, un tas bija regulējums vairāk vēsts arī uz uzvedību internetā. Bet arī praksē ikdienā, jau, ja mums izsauc policija, kad viņš man draudē, nu tad draudi arī šeit ir internetā vieglāk pierādīt, tas ir rakstiski jau viss uzreiz pierādāms. Un tad jau sākot no tā brīža mēs jau novalkam robežu, ka šis nav ok. Mēs jau varam sodīt jau par šādu nosacīt, nu, tādu mazāku pārkāpumu. Ja? Un tad jau, ja tie pārkāpumi kļūst ar vien nopietnāki, tad tā sakas iestājas ar vien nopietnāks un kā jau... Kā es teicu, kopš 14. gada, kopš šī te pagaida aizsardzība no vardarbības, mums vairs nav jāgaida šīs te sekas, mēs varam jau proaktīvi iepriekš rīkoties un tiešām efektīvi aizsargāt šo te potenciālu upuri. Jo pirms tam strādājot, mēs bieži saskārāmies ar situācijām, kad, nu, mēs redzam, ka tā situācija ir tāda sprādziena bīstama ģimenē, bet iepriekšējais regulējums bija tāds, kad bija jābūt šim te kaut vai miesas bojājumiem, mēs nozīmējam ekspertīzi, vidēji, viegli, smagi, saprotam, kāda pēc tam iestājas atbildība, bet tas jau ir pēc tam. Mums ir jāgaida, kad ir šie tam miesas bojājumi, lai kaut kā varētu pēc tam no likumiskā viedokļa iedarboties no krimināltiesību viedokļa. Tad šobrīd jau ir mums iespēja šī te pagaida aizsardzība, nu jau pat arī pienākums un tiesības policistiem piešķirtās, ja sākotnē mums nebija šādas te tiesības, mums bija tikai, joprojām bija nepieciešams cietušās personas iesniegums, lai mēs kaut ko varētu darīt, tad nu jau mēs esam situācijā, kad policists aizbraucot pats, neko negaidot, novērtējot situāciju, var pieņemt lēmumu par pagaida aizsardzību no vardarbības līdz 8 dienām, tad tas pirmais lēmums, kas ir īslaicīgais regulējums, kura doma pamatīdēja ir dot iespēju tai aizskartai apdraudētajai pusei vērsties tiesā. Jo tiesas lēmums tas būs tas tiešām, nu, ne gala, bet tāds pamatīgs lēmums, kas jau nu, tiks ievērots, protams, pārkāpt var jebko, bet principā ir ļoti daudz tās situācijas, kad līdz ar tiesas lēmumu kā ar nazi nogrieza, tā situācija, principā, atrisinājās un bija situācijas, kad bija, nu, bija pretēsties lēmums, kad līdz ar to dienu kā atcēla, tā atkal tā situācija atraunojas iepriekšējām. Tad cilvēks atkal gāja rakstīja jaunu pieteikumu tiesai. Pirmais solis ir, kad policija var, bet jāsaprot, ka tikai tad, ja ir tūlītēji draudi, un mēs to tulkojam, kad abas puses ir uz vietas, uz mūsu ierašanās brīdi. Ja viena no personām nav uz vietas, tad nu, mēs nekādīgi nevaram pateikt, kad ir tie tūlītējie draudi. Ja, līdz ar to tajā situācijā gan mēs, kā policists, nevarēsim uzreiz to lēmumu par policijas nošķiršanu piemērot un pieņemt.
papildus ir noteikts, ka mēs šajā situācijā, kaut arī mēs, teiksim, pat nepieņemam policijas lēmumu par nošķiršanu, bet izbraucam uz situāciju, kur ir bijis tas saucamais konflikts savstarpējās, nu, ģimeniskās attiecībās, tuvās attiecībās, tie jēdzieni var dažādi tulkot, kā kurā valstī tiek teikti, bet principā mēs par, mums ir pienākums par visiem šiem gadījumiem aizpildīt ziņojumu par notikumu un nosūtīt sociālam dienestam. Tā ir tāda pirmreizējā anketa, kas ļauj sociālam dienestam un mūsu tuvākajiem sadarbības partneriem saprast, šajā ģimenē mums ir jāiesaistās tūlīt nekavējoties vai kādā ilsošākā periodā, un kā minimums tad var izrunāt ar to cietušo, to drošības plānu saucamo, ko darīt nākamreiz, ka tās, ja, pareizsakot, nevis ja, bet kad tā vardarbība atkārtosies, jo, nu, kā pētījumi liecina, tad pētījumi liecina, ka policija sauc vispār tikai 10. Reizē vardarbības gadījumos, un tad jau pēc tam nav vairs jautājums, vai atkārtosies, bet kad atkārtosies, ja nekas tā situācija netiek darīts. Ja, un to šeit es domāju, ja tā vardarbīgā persona nestrādā ar sevi un nemēģina mainīt savu uzvedību. Vardarbības tuvās attiecībās ģimenē gadījumos mēs ciešākie mūsu sadarbības partneri ir sociālie dienesti, un tālāk jau bāriņties, ja tur ir iesaistīti arī bērni tajā situācijā. Bet sociālās dienestes ir tie tuvākie sadarbības partneri, jo mēs jau neatrisinām to situāciju, mēs neatrisinām konfliktu. Jo konflikta sakne ir tāda, ka viens cilvēks nemāk risināt konfliktu, nesitot otram pa seju. Nav iemācījies ar vārdiņiem risināt problēmas. Un to mēs nevaram atrisināt tikai atbraucot un fiziski izšķirot, ka nekaujieties vairāk, neatbriet viens otram. Mēs esam kā ugunsdzēsēji, kas to ugunsdzēku apdzēš, bet tas konflikts jau vēl turpina gruzdēt. Ja? Un to atrisināt jau var tikai mūsu sociālā sfēra, sociālās palīdzības sfēra, jau, ja cilvēks vardarbīgā cilvēks šeit, es domāju, strādā ar sevi, apmeklē attiecīgas programmas, parunā ar sevi līdzīgiem, saprot, nu, kas ir tie trīgeri, kas, kurā brīdī viņš vairs nevar savaldīt savas emocijas un var parakņāties mazliet dziļāk arī vēsturē, kā tad viņš ir vispār nokļūstis tādā situācijā, kad izdomāja labākā doma, kad ir man kaut kas nepatīk, es īsti pa sevi nevis parunāt. Jo, kā es vienmēr saku studentiem, neviens bērns jau nepiedzimst ar domu, kad es kādam iesitīšu. Visi mēs piedzimstam vienādi, un tas, kā man rīkoties, ja man kaut kas nepatīk, nu, tas ir, ko mēs iemācāmies dzīves gaitā no apkārtējās vidas, no to, ko dara pārējie, ja, tad es daru tāpat, ja man kaut kas nepatīk. Un šeit tas, tā kā tā uzvedība ir veidojusies jau no bērnības principā tam cilvēkam, nevar sagaidīt, ka mēs tagad apbrauks policisti izšķirs, viss viņš pēkšņi mainīsies 100%, ja? Viņš sapratīs, ka nākamreiz nevajag sist, vajag parunāt. Līdz ar to, nu jā, tā kā tie, kas tiešām var risināt un ilgstoši strādājot, jau panākt kaut kādu rezultātu, ir šis sociālais dienests, un tāpēc ir ļoti pozitīvi, kad vēl pats pēdējais regulējuma izmaiņas bija tādas, kad tiesas var piemērot arī šim te pārkā, nu, apdraudošai personai, varmākai, teiksim, ja, šo te pienākumu apmeklēt kursus. Kas ir, manuprāt, pats nozīmīgākais grozījums, jo tas tiešām liek tam cilvēkam strādāt, jo mēs praksē ar sevi un ar saviem iemesliem, kāpēc viņš tā rīkojas konkrētās situācijas, jo praksē mēs redzam, kad ir tā, bija mums viena ģimene, kur ir šis cilvēks, kurš apdraud un ok, atrisinām, ir tie slēmus par nošķiršanu, viņš tur vairs neuzturās, un pēc pāris mēnešiem mūsu redzeslokā parādās cita ģimene, kur ir tas pats. Persona, kur apdraud, nu, protams, viņš ar savu uzvedību nav strādājis, viņa uzvedība nav mainījusies, un tad, kad viņam kaut kas nepatīk, kad zupa ir apa augstu, tad viņš atrod, nu, kad tas jau, protams, arī atkal nav īstais iemesls, bet tas vienkārši ir iegāds, kāpēc izpaudz savu agresiju. Nu, vienkārši cilvēkam ir jāstrādā ar savu agresiju. Un, ja, un šie te kursi tieši ir mērķēti to, kad tie tiešām saknē pārtrauc to vardarbības apli, kad mainās partners un tikai cilvēks paliek viens un tas pats. Tādā ziņā tas ir ļoti apsveicami. Un līdz ar to, tāpēc es uzskatu, ka Latvijā mums ir viens no labākajiem regulējumiem. Nu, ja ne pasaulē, tad šeit Baltijā un Ziemeļas valstīs noteikti, kur mēs strādājam jau sākot no pašas mazākās agresīvās uzvedības. Ir iespēja valstī rēģēt, teiksim, līdz pat
Līdz pat tam, kad strādā ar šo te pašu cēloņiem, kāpēc tad vispār vardarbība rodās, kāpēc cilvēks ir vardarbību uzvedījis. Tiesu mēs nedrīkstam ietekmēt. Tiesa ļoti uzmanīgi skatās uz pat nākšanu mums pamācīt kaut kādos jautājumos, jo tiesa tā, ka mums ir neatkarīga un neietekmējama. Un tā labā praksa, ko mēs esam ieviesuši arī, kas vēl nav likumdošanā regulēts, kad pēc tam, kad mēs un pašvaldības policija aizsūta anketas par tiem gadījumiem, ziņojums par notikumiem, kur mēs bijām. Sociālās dienas no savas puses paskatās jau, kas tie pa klientiem, ļoti bieži tie ir jauni klienti, kas nonāk viņa redzes lokā, un tad mēs esam vienojušies šeit ar sociālā dienas, kad reizi ceturksnī viņi identificē savā pusē nu, top 3, top 4, cik viņiem sanāk ģimenes vai gadījumus, kuriem viņa skatījumā ir šobrīd visaktuālākie. Un tad mēs tiekamies, un tad gan pašvaldības valsts policija, probācijas dienas, jo tur iespējams probācijas dienas klienti ir iesaistīti, sociālais dienas, un tad par konkrēto gadījumu tad arī izspriežam, kas kam būtu darāms, jo pieredze rāda, ka tad, ja ir iesaistīti bērni, tad jā, mums ir vesels instrumentu klāsts, jo bērni interesi ir prioritārs, mēs varam daudz ko dienesti kā tāda institūcija, sociālās dienas bāriņties var lemt un darīt, ja ir divi pieaugušie, nu tad ir ļoti maz tas klāsts, ko mēs varam darīt, jo tas abi pieauguši, pilngadīgi, tā tad paši par sevi atbild, un tad tā palīdzība no malas var būt netik uzbāzīga vai ietekmējoša, bet tomēr tas nenozīmē, ka mēs varam vienkārši noskatīties. Mums tāpat ir kā sabiedrībā jāiesaistās situācijas risināšanā un jāmēģina palīdzēt cilvēkiem. Ja cilvēkiem rodās aizdomas, kad konkrētā ģimenē kaimiņos tur paziņās iespējams ir notikusi vardarbība, tad, nu, ja ir acīm redzamas situācijas, protams, tad ir var vērsties valsts policijā 110, 112, tagad kopējā platforma attiecīgi par kaut kādām degošām situācijām. Tad ir iespēja arī vērsties sociālā dienestā, jo viņi jau var veikt izpēt un tad tālāk jau skatīties, kādas ir šis tie pazīmes un vai viņas apstiprinās vai neapstiprinās. Nu, un ja tur iesaistīt bērni, tad, protams, bāriņties. Tas ir primārais. Un tad bāriņties jau nodrošina psiholoģisko palīdzību. Jau tad daudz skaidrāku stāstu pateiks, un ja viņi redzēs, ka šī aizdomas apstiprinās, tad jau pāriņties informēs valsts policiju par tiem gadījumiem, kur mums ir jāiesaistās. Lai samazinātu gadījumus vardarbības ģimenē vai savstarpējās attiecībās, ļoti daudz, kas jau ir izdarīts, ir normatīvā regulējumā. Tur mums ir ļoti daudz izmaiņas, bet katrām izmaiņām vajag iedzīvināt. Jo no padomu laikiem mūsu lielākā tiesību sistēmas problēma ir tāda, ka padomu laikā jau likumi bija ļoti demokrātiski. Tikai tas, ka praksa pilnībā atšķīrās. Un tāpēc šeit ir tas tās, ka visi šie pieņemtie normatīvi akti ir jāiedzīvina, un tāpēc ir jāturpina strādāt. Un tas ir tāds, tas nav tāds viens kampaņveidīgs pasākums, ka tagad mēs tam pievērsīsimies un pēc tam varēsim aizmirst. Nē, tas ir pieredze rāda, vismaz man pieredze rāda, ka par to, kā šie mehānismi jāpielieto, kad viņi jāpielieto, un ka to ir vispār ir jāpielieto, ir jārunā, nu vispār no manām pozīcijām, man ar kolēģiem, nu katru dienu, pēc katras maiņas, tas ir jāatgādina, un tas ir tāds ilgstošs darbs, kamēr tas tā zemapziņā visiem iesēdīsies, un nu, tā globāli runājot, ja mēs mazināsim vardarbību kā tādu sabiedrībā, nu agresiju, sabiedrībā, pat tā varētu teikt, to līmeni samazināsim. Tad arī šie tie vardarbības ģimenē gadījumi samazināsies, jo nu, jābūt ir šai tai izpratnē, ka tas nav ok, ja man kaut kas nepatīk, citam sist pa sevi. Tas, nu, normāli domājoši cilvēki jau saprot, ka tas jau neko neatrisina. Ja man viņš nepatīk pirms tam, es iesitīšu, man tāpat viņš nepatiks. Tas man to patiku, nepatiku neuzlabos, tāpēc ir, nu, ja vairāk būs šī attieksme, kad vardarbīga uzvedība nav pieņemama, netiek tolerēta, un mēs jau rīkojamies pie mazākajām vardarbības izpausmēm, novalkam to robežu, nu, tad tās nākotas cerības jau ir pozitīvas.